Un, lai noskaidrotu aktuālo informāciju par to, cik daudz darba glābējiem vakardienas postošais negaiss sagādājis, mēs šobrīd esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glāšanas dienas pārstāvi Viktoriju Gribusti. Labrīt! Labrīt! Jā, tātad publiski pieejamā informācija liecina, ka vakar līdz 6:00 vakarā dienas bija saņēmis vairāk nekā 300 izsaukumus, kas bija saistīti ar spēcīgo vēju un negaisu un to radīto seku likvidēšanas darbiem. Sakiet, lūdzu, kāda pat labāk ir jūsu rīcībā pieejamā informācija? Informāciju vēl apkopojam, jo daudz vietu darbs turpinājās visu naktī. Arī šorīt vēl turpinam saņemt izsaukumus uz vēju postījumiem, jo daudz vietu cilvēki tagad no rīta dodās uz darbu un ierauga vietas, kur ir nokrituši koki. Bet tas kopējais izsaukums skaits ir apmēram 300-330. Kādos 50 no šiem gadījumiem mēs nestrādājam, jo kokus jau bija novākuši iedzīvotāji pašspēkiem vai arī citi seku likvidēšanas darbos iesaistītie dienesti. Bet apkopošanas darbu vēl turpinam un precīzs izsaukums skaits būs zināms nedaudz vēlāk. Mēs esam redzējuši daudz kadrus ar postījumiem, labības laukiem, ēkām, īpašumiem. Kādi ir dati par cietušajiem vai arī cilvēki ir cietuši vētras rezultātā? Mums nav informācijas par to, ka cilvēki būtu cietuši šajos izsaukumos, kur mēs devāmies. Cieta ēkas, cieta automašīnas, bet cilvēki bija spējuši izkļūt, piemēram, no automašīnām vai no ēkām, kurām bija uzkrituši, uz kuru jumtiem bija uzkrituši koki, vai arī kurām bija norauti jumti. Sakiet, lūdzu, no kurām Latvijas vietām visvairāk izsaukumu vakar tika saņemts? Ja skatāmies reģionu griezumā, tad visvairāk izsaukumu bija Rīga, Rīgas reģions, Latgala un Zemgala. Bet, ja vēl sīkāk skatāmies no pašvaldībām, tad absolūtais līderis ir Rīgas pilsēta, tālāk sako Daugavpils pilsēta un Dobeles novads, bet ir atšķirīgi postījumu apmēri šajās vietās, ja Rīgā lielākoties vējuši gāza kokus uz ceļa braucamās daļas pārā elektrības vads, tad Dobeles novadā izteikti vairāk bija tādi izsaukumi, kur vējš bija postījis ēku jumtus. Bet, protams, arī gāzi koki un nevis viens koks uz ceļa, bet daudzi koki uz ceļa. Un, piemēram, Jelgavas novada Viltus pagastā bija situācija, ka 1,5 kilometra garumā bija vējš sagāzis vairākus 10 koku. Un tādas vietas bija vairāk labi. Tik stihiskus laikapstākļus, kā vakar šodien vairs nesoli, bet joprojām vējš varētu būt gana stiprs un arī nokrišņu liels daudzums. Atgādiniet, lūdzu, būtiskāko, kas iedzīvotājiem ir jāņem vērā, lai parūpētos par savu mīļo drošību. Pirmkārt, mēs aicinam iedzīvotājus meteorologu brīdinājumus uztvert nopietni. Un sarkanais brīdinājums ir tas nopietnākais, kas ir iespējams, un tas netiek izsludināts tik bieži. Ja šādi te brīdinājumi ir, tad pārdomāt savas ikdienas gaitas. Varbūt ir iespējams nebūtiskos mērķus atlikt un palikt ēkās, jo šādā situācijā viss drošāk ir palikt ēkās. Ja tiek saņemti gan oranžiem, gan sarkaniem brīdinājumi par spēcīgo vēju negaisu, uzlādējam savu mobilo telefonu, jo uzlādāt mobilais telefons ir mūsu iespēja sazvanīt glābšanas dienas, saņemt palīdzību, tad, kad tas ir nepieciešams. Un, protams, skatāmies, kurā vietā mēs novietojam savus automašīnas, lai tām blakus nav veci koki, kas vēja ietekmē var krist un bojāt mūsu automašīnu. Visus gadījumus nevar izslēgt pasargāt, mēs no tādas stihijas, kā vakar bija Latvijā un īpaši Dobeles novadā, mēs nevaram, bet ir darbs, ko mēs varam veikt un nedaudz tomēr sev pasargāt. Paldies arī par aktuālu informāciju, kā jau minējāt, tad izsaukums skaits varētu būt ap 300 vai pāri 300. Un paldies glābējiem par darbu. Paldies jums. Paldies. Viktorija Gribusta no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta. Jā, un tas liek atkal atcerēties šī apziņošana par to, ka nepieciešama apziņošanas sistēma, lai iedzīvotāji šos brīdinājumus sadzirdēt. Un tas ir tas, par ko valdība ir runājusi jau gadiem, manuprāt. Un solījusi, ka šoruden to beidzot atrisinās, tas noteikti ir viens no jautājumiem, ko ceru, ka tuvākajā laikā varēsim uzdot arī atbildīgajam amatam.